Pasaules kausa izcīņas noslēdzošais posms Siguldā sākas ar dāmu bobsleja sacensībām, bet nākamajās divās dienās sacensību programma ārkārtīgi blīva un krāšņa. Papildus pasaules kausa piedestālam sportisti šeit cīnīsies par Eiropas čempionāta medaļām, kas daudziem sportistiem ir ārkārtīgi svarīgas. Bet iespējams krāšņākais un lielākais notikums šajās dienās būs sestdien 2015. Šeit pat, kad Oskars Melbārds, Daumans Drēškans, Arvis Vilkaste un Jānis Strenga saņems Soču olimpisko spēļu zelta medaļas. Bet Oskaram Melbārdim un Daumantam Drēškanam tiks pasniegts arī bronzas medaļas divniekos. Zinte, man izskatās, ka tu šim gatavojies daudz nopietnāk nekā Bobu sacensībām, vismaz sirsniņā iespējams. Jā, nu, es jau teicu tev studijā, ka es jūtos tā kā tās mini deju svētki virsūdītājs. Jā, nu, bet visi jāizplāno ir. Visi jānoformē ar olimpisko grafiku, pēc tam fiksu tas ir jānoņem nost, jo tad atkal ir, tas ir cits pasākums. Šis ir starptautiskās olimpiskās, nekādas reklāmas, ja atciņa arī šo es nedrīkst vilkt. Jā. Jāievēro ir procedūras. Smalkas, jā. Tu tur pamanījies uzkāpt uz augstākā pakāpienu. To sajūtiņu kaut kā pietrūks kaut kas dzīvē. Es no tās vietas skatījos, kā cilvēki varēs no turienes redzēt. Es pa cilvēkiem domāju tādī brīdī, jā. Labi. Vienkārši ekstrēma ziema, laba ledus uzturēšanai. Es domāju, ka Siguldas trases strādnieki laika prognozes pēta vēl sīkāk nekā sportisti. Pēdējā mēneša laikā šeit notikušas trīs augstākā līmeņa sacensības, turklāt kāds ledus der kamaniņbraucējiem, tāds vairs neder skeletonistiem un bobslejistiem. Turklāt starp sacensībām notiek arī treniņu nedēļas, tā kā ledus vīri atpūsties tikpat kā nedabū. Ko tu dari, Ante? Remontē, bojājums. Cik tad dziļi ir? Nu nav, mēs turam plāns. Bet tas ir betons jau cauri, vai? Jā. Aha. Pēc iespējas plānāks turam, jo mēs, nezinu, savā laikā tur tādas kaut kur turējām borsts, ir tagad pēc iespējas plānāks, lai tā kā viņi skeletonā, viņiem tie saucamie atbojņiki, kurie viņi atspiežās, lai nesasist plecs, un tie aizsarga skeletonam. Tad, kad bija biezas borsts, tad viņi izsita baigos robas, un tad tas sitiens jau sanāca ar plecs. Tagad mēs turam pēc iespējas plānāks, lai viņi vienkārši nesatraumētos tik trāk. Nu, bet ja tiek līdz betonam, tad baigā bremzē uzreiz, vai kā? Noteikti. Labākie jau brauc bez bortiem. Ko šie laika apstākļi jums nozīmē? Jums ir mēnešu laikā tagad trīs lielas sacensības bijušas vispār čaļi guļt? Kaut kad jau sanāk pagulēt, jā. Bet nu ir trāk, jā. Laika apstākļi drausmīgi un tā ziema mūs nelutina šogad. Ir smagi, jā. Nu, šitādi pirmo reizi sezonu, man liekas, ka ziemas nav principā, ir rudens. Es laiku pastāvīgs rudens, lietus un nav viegli. Kurā sacensībās bija vissaražģītākie apstākļi? Kamanās, man liekas, divniekiem, ka bija. Sprintā divniekiem, jā. Un tad bija vienkārši, tas bija lietus, vējš. Nu, maksimālākā, sliktākā kombinācija, kāda var būt. Sacensību galvenās intrigas, vai Martins Dukurs 9. reizi izcīnīs pasaules kausu un vai spēs Eiropas čempionātā uzvarēt 11. Gadu pēc kārtas? Vai bobslejā Oskars Ķibermans savā trasē spēj beidzot uzvarēt Frīdrihu? Un vai pasaules kausa kopvērtējumā viņam būs pa spēkam apdzīt Justinu Kripsu? Un, protams, kā šajā trasē šā brīža kondīcijā izskatīsies Oskars Melbārnis. Nē, nu pirmkārt jau prieks ir tagad jau treniņos pabraukt un kad Ķibis atbrauc, bija jāpastīties, cik tālu tajā trasē es esmu un kas tur tāpat tādu atgriešanos. Grūti jau būs cīnīties, jo starts tomēr būs kāda atpalicība, bet nu gribas, jā, protams. Nu, mēs nedrīkstam kļūdīties šeit. Mums šeit ir jāizdara maksimums, un tad es domāju, ka arī var kaut kas sanākt labāks, jo pie pagājušā reizē mēs tur, nu, varbūt arī kļūdas pēc otrā dienā tieši zaudējām, jā, tad mums jāizdara viss maksimums, mēs nevaram šeit pieļaut tāds rupas kļūdas. Skaties tabulā pasaules kausa kopvērtējumā? Nu, es jau zinu, man tur nav ko skatīties no galas, tā kā tas viss ir zināms un
ja tev tas jautājums bija, es domāju, noturēt, nenoturēt vai kā. Protams, tas viss galvā sēž, gribās pacīnīties, gribās mājās nostartēt. Es nedomāju, varbūt ne pa Eiropas čempi, ne pa kopvērtēm, vienkārši to sniegumu gribās parādīt tādā normālā līmenī. It kā jau, jā, galvenais sarts ir pasaules čempionāts, bet šeit tomēr, man liekas, sen nav bijis tā, ka, nu, tomēr vienā sacensībās tik daudz lietiņas var izšķirties. Jā, ļoti pareizi saka, tas pasaules čempionāts kaut kur ir palicis, teiksim, nu ja ne, jo ne kaut kur aizmugurē, tad vismaz vienos svara kausos noteikti es varētu likt šobrīd tādā sajūta ziņā, jo jūtu no visām malām nāk tāds mazliet spiediens, bet tas ir okei, tā ir tā daļa no sporta. Gan janvārī aizvadītajās pasaules kausa izciņas sacensībās kamaniņu sportā, gan Eiropas kausa izciņās skeletonā un bobslejā šeit Siguldā latvieši izcinīja uzvaras un pat dubult uzvaras. Esmu pārliecināts, ka arī šajā nedēļas nogalē mūs gaida cīņa par visaugstākajām vietām. Tā kā tiekamies šeit, Siguldā!